karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe. Esiet sveicināti, cienījamie Best4 Sport TV skatītāji. Turpinās Eiropas čempionāts futbolā un turpinās arī raidījums Gols! Uj, štanga! Šodien trešā epizode ierastajiem raidījumu vadītājiem man Edgaram Buļam, jeb Bulītim, Rudolfam Kugrānam, jeb Kugram, Jurijam Žigājumiem, jeb Žigam, pievienojās šobrīd bijušais futbolists, tagad treneris, Valmieras futbola kluba treneris, asistents Jurģis Kalns. Sveiks, Jurģi! Jā, čau, čau! Jurģi, kādas sajūtas, kā jūties, ir svētku brīdis šobrīd futbolistiem? O, jā, ir svētku brīdis un tas futbols jau ir tik daudz, bet ir tikai principā pirmā kārta aizvadīt, bet viņš ir non-stops, viņš iet vaļā un viss notiek, un, bet man jau tāda dzīve patīk. Jā. Neslikti ienācām raidījumā, jā? Mači tikko bija 83. minūtē 0-0, pēkšņi Portugālai 3 vārti un 3-0 uzvaru pār Ungāriju. Jā, kā mēs smējamies ar Ronaldo nostaigājās 5 minūtes un beigās 2 ielikumus. Meistars, jā. Jurģi, pirms mēs dodamies tālāk, man tev vien bildi, par kuras tev gribu uzdot kādu jautājumu. Paskatīsimies. Ar ko tu īsti nodarbojies brīvajā laikā? Tev nebūtu jāskaut to pretinieku, jāgatavojas nākamajiem mačiem. Ko tu dari? Kā jūs spēlējat? Recovery treniņš mums tāds sanāca. Plānots bija recovery, bet visi esam azartiski cilvēki. Nebija recovery beigās treniņš, bet fantastiska lieta. Tas lāzer taks, baigi labā diena bija. Labs team building, jā? Labs bija, jā, baigi fantastiski. Tu Tamas vienā komandā bija? Tamas, diemžēl, nepiedalījās, ja viņš ņem ar to, nu, kā sauc to. Pricels ir tāds, kā saka, viņam ir sūdīgāks, un līdz ar to viņš nolēma paskatīties no malas. Juri, tu pieminēji Tamazu, Žiga pieminēja Tamazu, kā ir sastrādāties ar šo autoritīvo gruziņu speciālistu, nu, praktiski jau latvieti. Jā, nu ir interesanti, ir daudz diskusijas un mums pat ir bijuši jau diezgan daudz augstās. Paga, tu drīkst oponēt Tamazam? Es ar tā domu tikai gāju, kad mēs viņam runāsim, mēs viņam teicu, es tev oponēšu. Viņš saka, man vajag, lai man oponē. Nu, tad aiziet. Un kā jums labi sanāk? Nu, pagaidām virslīgā viss kārtībā, trešā vieta ilgu laiku bijāt līderi, varbūt neplānot zaudējumu Spartakam, bet nu kopumā sezona pagaidām šeit izdevusies. Es arī uzskatu ar to jauno sastāvu, kas mums ir. Mēs esam ļoti labā vietā un netaisamies arī apstāties un ceram tur būt līdz beigām. Žiga virslīgi ir ieskrējusies, gaidāms priekšā lielais derbijs. Rīgas derbijs. Jā. Varbūt padalies, ko tu sagaidi no tā mača? Grūti prognozēt, jo nu, redzējām Andra Riherta debija spēli, nu, kas tā spēle bija drausmīga Rīgas izpildījumā, bet es domāju, ka tas var aizmirst par to spēli. O, tevi sava prognozes skatos jā, uz gaidāmu laču. Prognozēt uzvarētāju derbijā ir grūti, es pamēģināju kaut kur no citas puses aiziet. Lipušikam ir smuks vārds, un viņš ir divmetrīgs Žiga, kas dabā nebija līdz šim manīts. Parasti Žigas ar 1,60 m un 120 kg. Tāpēc es domāju, ka standarta situācijas var to spēli pamainīt, un viņš ir viens no labākajiem RFS sastāvā, tā kā ceram uz vārdu. Jurģi, Rihards Andrs pievienojās FC Rīga. Cik tas liels pārsteigums tev bija? Tas, es biju dzirdējis jau, viņi jau, man liekas, trešo reizi viņu aicina, tāpēc... Tad arī Andris atņēma punktus viņiem un visu, jā, ne? Jā, nu, apmēram tā, bet par to pirmo spēli nedrīkst tev visas kārtas uzreiz atklāt. Nu, ko tagad Rihards pirms Rīgas derbija būtu atklājis visas kārtas, nu, un ko tu liki pretī RFS, tāpēc tas nav tik viennozīmīgi. Kugra! Virslīgas skatītājiem šodien baumo bija, ka Muritala jau ir pievienojies Rīga FC. Man ir arī informācija tāda, ka viņš uz īras tiesībām, jā. Līdz gada beigām. Nopietns pastiprinājums. Kugra, ir Rīgas derbijs kaut kas īpašs Latvijas futbolā? Protams. Nu, ir cerš pēdējos kādus. Kurā pusē tu esi vairāk varbūt padalīt? Nu, man ir jābūt RFS pusē. Pārnaugavā! Āgens kā. Tu! Un es! Nu, kā tas stadions ir 3 minūšu gājienā no vadām mājām, nu jābūt. Bet es tāpēc par skatītājiem gribēju prasīt Valmierai. Nebija tāda nosacīta šajā laikā, ka nu vispār neviens skatītāji nevarēja laist. Valmieras stadions bija tāds izcils, man liekas, stadions, kur skatīties arī to spēli, viss apkārtēji žogi. Jā, bet pagājušajā gadā ar tribīnes daudz negāja, jo tur ir daudz labāk, daudz ērtāk, un tu neesi stadiona teritorijā, un tur brillē un dar, ko grib. Sapsit, kukur tikko, man liekas, Kristaps Blanks tur izdzīs Instagramā un Facebookā. Jā, būs, ka nobloķēsies Latvijas. Tā kā gaidāms liels mačs Latvijas virslīgā, lielais Rīgas derbijs, kad? 17. Ceturtdien. Kurā stadionā?
Jāņa Skredeļa stadions 19:00. Kādreizējais ārkārtējais stadions. Super, tā kā visi Latvijas futbola fani dodaties skatīties Rīgas derbī. Bet tikmēr Eiropas čempionātā. 300. Pareizi, 300. Jā, maksimums tagad ir jā, ārā pasaka. Pārējiem laikam jāskatās pa tālrādēm. Bet tikmēr Eiropas čempionāts ir sācies, ir aizvadīta praktiski pirmā kārta. Pēc nepilnas stundas būs pēdējā spēle pirmajā kārtā un Kaspar Maču Vācija. Frazī, bet par to nedaudz vēlāk, tuvojoties raidījuma noslēgumam. Atskatīsimies uz pirmās kārtas mačiem visās grupās. Sāksim ar A grupu. Itālija savā laukumā Romā pārliecinoši uzvarēja Turcija 3:0, savukārt Baku Azerbaidžānā Velsa Šveice 1:1. Ko mēs varam rezumēt par šo maču? Es iedošu tādu savu amatiera skatījumu. Nu, manā, nu, cik es pamanīju, manuprāt, Itālija bija viena no pārliecinošākajām, ja ne pati pārliecinošākā komanda, ko es redzēju pirmajā kārtā. Pagaidām gan neesam redzējuši Vāciju un Franciju, bet man ļoti patika spēlē Itālija, Jurģi. Jā, nu Itāļi, man liekas, taktiski apspēlēja Turkus vienos vārtos. Tajā spēlē nebija Turki gatavi tam Itāļu spiedienam laikam, un, man liekas, pat taktiskam izvietojumam. Un līdz ar to pārliecinoši Itālijas spēle. Un redzēsim, kā viņam aizies tālāk, bet nu, Itāļi sen īsti neko nav rādījuši. Atceramies, ka viņi netika uz iepriekšēju čempionātu. Sen nav bijuši jaudīgi žīgi, tas bija vairāk Itāļu spēks vai Turku bezspēks? Nu, tieši tā, tas ir, ko es arī gribēju teikt. Teicu, ka Itālija ir mani favorīti šogad un arī šeit prognozēja mīnus pusotra, man liekas, uzvaru, viss sakrita. Bet man gribās redzēt otro spēli, jo arī gribās redzēt arī Turkus, jo es nesapratu, vai tas bija Turku vājums vai Itāļa bija tik labi. Bet par ko Turki var nopriecāties, ka nākamajā spēlē Vēls un Šveica sadalīja punkts. Nu tā, Turkiem skatoties, turpinot cīņu pa otro vietu, viņam izcila pēc tā 0-3. Kas vairāk 0-3. Paņēma punkts un kas zaudēja mačā Vēls un Šveica? Vēls ieguva. Vēls paņēma Šveica zaudēja. Šveica arī neieskaitīja vārtus. Šveica labāk arī izskatījās visu spēli un jā, pēc gūtiem vārtiem ir kā nomierinājis un dabu iekšā. Lūk, tā kā Itālija pagaidām vadīja vārgrupā. Tam viņam arī bija tur nu, centimetri tā aizmugurīt varāk. Tā kā varēja Šveica uzvarēt, bet tiesneši neieskaitīja otros vārts. Iesim tālāk, B grupā, kādi mači tad bija? Skatāmies visu pirms. Traģiskākā iespējams, kuriozākā no tā traģiskā skatpunkta spēlē Kopenhāgenā Dānija pret Somiju. Spēles sākumā komandas līderis Eriksens saļimst Besamaņā un pēc tam dakteru ar dakteru palīdzību. Paldies Dievam, ka nebeidzās traģiski, nebeidzās slikti, jā, bet netraģiski. Jebkurā gadījumā Dānijas izlase vairs nebija tāda, kāda viņa cerēja būt un beigās zaudējums Somijai savā laukumā arī ir nerealizēts 11 metru soda sitiens. Interesants spēlētājs ar uzvārdu. Ar tādu sportisku uzvārdu Pohja Paulo guva vārdu Somijas komandai un guva vienīgos vārdus. Savukārt Sankt Peterburgā mājiniekiem nekādas cerības neatstāja pasaules ranga līderi Beļģija Lukaku 2-0 3-0. Nu vai Beļģi apliecina savu favorītu status šajā čempionātā žīgi? Man liekas, tas pats jautājums, kas ar turkiem, jeb, jo Krievi bija tik bezobēni vispār. Es biju pārsteigts un tāda sajūta, ka nu, labi, ka trešo ieslēdz Beļģi savu ātrumu. Es domāju, ka viņu vēl var pielikt, bet kas būs ar krieviem? Jurģi Lukaku viens no favorītiem galvenajiem uz Golden Boot jau parāda pirmajā mačā. Jā, ja es būtu privīvā bijis sākumā, es būtu teicis arī, ka Lukaku ir. Kurš pateica Lukaku? Kāds man Kristaps? Kristaps pateica. Kristaps, tā kā Kristaps viesiem dev to priekšrocību. Tad tu, principā, esi viens komandā. Jā, es esmu viens komandā. Un, tā kā tu var teikt, ka esi trāpīgs. Pirmā spēlē Lukaku to jau apliecinu. Beļi kopējā komandas spēka spēle. Grūti spriest, jo, kā jau Žiga teica, tad Krievi, man liekas, bija tik nevarīgi. Es no viņam gaidīju daudz vairāk. Viņi spēlē mājās, vēl viena spēle viņam mājās būs. Un es domāju, ka Krievi joprojām tic, ka Krievi tiks ārā no grupas. Ko es gribēju teikt daudz, es piemēram tieši šodien braucu uz šajienu, runāju arī par to Eriksenu gadījumu un zaudējumus. Un daudzi jau noraksta, tur, oj, nu Dānija bez Eriksena, labi, viņi to spēle pēc tam, protams, nospēlē slikti, bet tur riskan tāds lietas, ka Dānija bez Eriksena vispār vairs nav tur komanda, nu nav, man liekas, Dānija vēl joprojām ir ļoti labi spēlētāji, un Dānija var gan ar Krieviju cīnīties, gan arī ar Beļģiju, var kaut kādā veidā, tā kā tur būtu grupā būs interesanti. Spēs atgūties. Juri, tu kā bijušais futbolists, tev ik pa brīdim noteikti ir, nevis pa brīdim, bet regulāri tik veikts medicīniskās pārbaudes. Kāds var būt, ka tāda augsta līmeņa spēlētājs, kurš ikdienā spēlē tādā klubā, pēkšņi saļimst un uz līdzenas vietas un sirdsriekļu ķer. Jā, man arī tas ir interesanti, jo viņa tur, pašam tas viņam, jā, jo tur bija gan Inter ārsti, viņi bija pārbaudījuši un bentās tās reizes un tagad pirms čempionāta un nav nevienam izskaidrojums. Ne. Runā, ka viņš vairs nespēlēs profesionāli. Nu, es arī. Jo jau neviena komandas daktera vairs neuzņemsies tādu risku, viņa laist laukumā. Es lasīju, ka arī Itālijā vēl vairāk. Es arī gribētu, viņš nespēlē nākotnes līgā Latvijā mūsu pirmā spēlē.
top klubā, un es nevaru iedomāties, kādas tur ir apskates tās medicīniskās. Tāpēc, nu, droši vien tas parāda, ka jebkurā brīdī ar veselu cilvēku var gadīties. Tāpēc. Respektīvi, neviena mašīna nevar izpētīt cilvēku ķermeni par 100%. It kā mašīnas rāda, ka viss ir kārtībā, kardiogramas, ultraskaņas un viss tā tālāk. Arī baumas par to, ka viņš tur poti dabūja COVID. Nav viņš dabūjis poti. Nav, ne slimojis. Tā kā vēlēsim veselību Eriksenam, bet, kā saka, saudzējiet savu veselību. Un Somi ir arī labās pozīcijās, lai kā debitanti tiktu ārā no grupas. Nu, īpaši, ja Pohja Paulo turpinās sist gols. Patīk tev uzvārds. Pietieros pie viņa. Iesim tālāk. C grupā sekojoši mači. Nīderlande savā laukumā iespējams aizraujošākā no pozitīvā aspekta mačā. Pirmajā kārtā 5 gols spēlē uzvaru Ukrainu. Nīderlande panāk 2-0, pēc tam Ukraiņi 4 minūšu laikā 75. un 79. minūtē ar diviem supergoliem. Jarmoļenko un Jarem Čuks gūs divus supervārdus. Šķiet jau, ka būs nešķirts, bet holandieši izrauj uzvaru 85. minūtē. Un arī rezultatīvākā grupa pagaidām Eiropas čempionātā. Austrija ar 3-1 uzvaru Maķedoniju. Austrieši ātri panāk 1-0. Pieredzējušais Paņģevs panāk 1-1 un austrieši tomēr spēles izskaņā 78. un 89. minūtē Arna Tojičs nāca uz maiņu, nokārto uzvar 3-1. It kā rezultāti fantastiski, vai šajā grupā mēs varam gaidīt arī aizraujošu pavērsienus, vai vairāk mazāk viss skaidrs Nīderlandu dominēs un pārējās komandas cīnīsies? Nu, Ukraina ar Austriju, es domāju, būs ļoti interesants mačs, tā būs cīņa pa otro vietu. Ukraina bija pelnījuši punktus. Nu, Ukraina bija pelnījuši, Ukraina vispār ir komanda, kur pirmā kārtā, teiksim, pārsteidz visvairāk, jo bija fantastisks futbols. Tas bija labākais mačs kā tad. Jā, bet tur beigās šeit kļūdījās aizsardzība ar vārtsargu. Slikti izspēlēja šo momentu. Ko viņš deva vispār atpakaļ tur vārtsargam, vai ne? Tur vārtsargs, es domāju, ka sagura, jo viņam diezgan daudz darbu bija. Bušķaks, jā? Bušķans. Un par Ukrainu man tas nebija brīnums, ka viņi labi spēlē. Tu ziņē liku, jā. Es liku, ka viņi nezaudēs, jā. Un šeit var salīdzināt, nu, no viena plaukta it kā Krievijas izlase, kā izskatījās pret favorītu un kā Ukraina. Nu, abas zaudēja, bet par ko mēs runājam? Ziemeļmaķedonija laikam var priecāties, ka viņi vispār ir šeit un viņiem jāizbauda katra spēle. Vai tomēr viņi vēl var aizķerties? Es domāju, ka viņi var aizķerties, kāpēc nē. Nu, arī Somija sākumā izbaudīja, ka viņi ir šeit un jau ir 3 punkti un ir jau viena no, nu, teiksim, tā favorītiem, kas var iziet no grupas. No Ungāri šodien līdz 85. minūtē, kurus mēs aprakām jau pirmajā raidījumā, 5. minūtē. Izvirzījās vadībā tiesnes kādām 20 sekundēm, kamēr tiesnes nenosūpa aizmūt. Viss var būt. Katrā ziņā ļoti aizraujošs futbols, jā. 9 vārdi divos mačos C grupā, iesim tālāk D grupā, Kūgras. Nu, tāda trauslākā grupa no nervu sistēmas viedokļa. Anglija uzvar Horvātiju 1-0. Sterlings 57. minūtē Wembley stadionā gūst vārdu, savukārt Skotija savā laukumā Glāzgovā zaudē Čehiem. Šiks gūst divus vārdus, tā ir skaitā viens no centra. Nu, kā Kugur, kas tur bija Anglijas Horvātijas mačā? Viss pēc plāna? Nu, nē, nu, Horvāti ļoti neļāva spēlēt tā kā Anglija, bet Anglija beigās, man liekas, viņi pēc sākumā ļoti uzbruk, bet pēc tiem iesitiem vārtiem viņi vēl mazliet mēģināja uzbruk, bet pēdējo pusstundu izstījās, kad Angli labāk, vai sākam čempionātu ar 3 punktiem un nospēlēja tā ļoti droši to pēdējo pusstundu. Kugur, tev zīmīga diena bija, ja? Nē. Nē. Nu, es nezinu, pēc tā. Man ļoti patika Anglijas sākums, nē, tik nu, agresīvi un uz momentiem tendēt Anglijas sen nebija redzējis, nu pirmajās 4 minūtēs 15 bija 3 momenti. Jā, sākumā bija. Jā, tās bija tās minūtes, kuras es vienīgās šajā čempionātā 15 neesmu redzējis, jums bija spēle pašiem. Aha. Tieši pēc spēles ieslēdz bija kaut kā 28. Tad tur tā, jā. Mēs esam daudz runājuši par favorītiem. Anglija ir tā komanda Latvijā, kas ir viena no mīlētākajām. Tev arī, Juļ? Jā, nu tas laikam nāk daļa Premier Leagues un visām championshipiem. Vairāk pazīst. Jā, tu vairāk seko līdz tam tai līgai un līdz ar to, jā, Anglija ir viena no tām komandām. Kas ir ar Horvātiem? Viņi gudri spēlē, saprotot, ka Anglija šobrīd ir spēcīgāka vai vienkārši palikš vājāk nekā pirms 3 gadiem? Viņi arī spēlē, viņi tur pilnībā izslēdz Harry Kane, pilnībā izslēdz, nu, kuram beigās jau vajadzēja iet kā pussargam spēlēt. Viņš pirmajā puslaikā 3 reizes vai 4 pieskārās bumbē. Nu, tā kā tā... Tu teiksi, Juri, par Horvātiem? Es teiksu, ka Horvāti vēl iespēlēsies. Vēl Aha. iespēlēsies, tas ir tāpatās komandas pamazām uzņem tempu, un es domāju, ka Horvāti vēl nav norakstāmi. Kas ir ar Skotiem? Nu, slikti. Tur visi beidzies? Nu, es domāju, ka jā, viņi sāk spēlē labākā Čehi, manuprāt, bet
nezinu, man liekas, viņam bija kaut kāda pašpārliecinātība vispār, jo es tiešām to pateicu komentētājs, pēc tam palasīju Skotu presi, viņi par šito te spēli pret Čehiju izrādās bija pilnīgi pārliecināti par šito. Nezinu, no kurien tu jau Čehs bija norakstījis, tu nezināji nevienu spēlētāju. Nā, Skotus tur divus zinu, man Skoti vēl lielāk. Kas tajā trakajā golā no centra vārdsāks kļūdījās vainīgs vai tur vienkārši meistarīgi uzbrucējis novērtē situāciju? Nu, gan, gan. Tas jau beigās, bet lai tā situācija rastos, tur vārdsāks skaidrs, es nezinu, kāpēc tik augsts spēlē pārāk augsts. Tā kā Čehi pārsteidz jebkurā gadījumā. Šiks. Vēl viens spēlētājs, viens no trīs spēlētājiem ar diviem vārtiem. Šeiks, Lukaku un arī Cristiano Ronaldo. Iesim tālāk. E grupā arī mači ir aizvadīti. Polija pārsteidz visu negatīvā ziņā. Sarkanā kartīte iesist vārdu savos vārtos un beigās arī ielaisti vārti no Slovākijas izlases līdera. Tā palīdz man atcerēties. Jūs tos pirmos vārds redzētu, tā kā viņi bija jāskait kā un gols, jo kā... Nu jā, jo jā, no štangas. Nu jā, nu pavārts, ok, jā. Tā kā Slovākija pārsteidz, Spānija netik ļoti padalāties jūs ar Spānijas analīzi. Es pateikšu, kā tāds varbūt amatieris futbola fans. Nu man Spānija šis spēles stils liekas viens no garlaicīgākajiem. Ok, ir ganīs 1000 precīzes piespēles, kas ir jāmāk, bet momentu nav, golu nav. Jurģi? Bet tagad tu atceries sev gadu sešus apakaļ. Tad es tā man patika, jo bija Iniesta, bija Torres. Bet viņi spēlē tieši tādu pašu futbolu. Bet nav tik labi meistarīgi, meistarīgi izpildītāji. Es ne, es domāju, ka tas bija laiks, tie bija gadi, kad tāds futbols gāja, visiem tāds patika, vairs tas nestrādā, ja mēs paskatāmies. Tomēr netika meistarīgi izpildītāji. Jā, nav tomēr netika. Nav Čavi. Jā, tieši nē, tā. Nu nav, Dāvids Vilē nav uzbrukums. Viņi mājā kontrolē bumbu tāpat kā 6-8 gadi atpakaļ. Vienkārši nav tādu izpildītāju, kas atrod tos caurumus pēdējo piespēlīt un nav tā uzbrucē, nu par Maratu runā kā par Werneru. Tas spēles stils ir atkosts vienkārši. Viņš ir atkosts. Zviedri noparko autobusu. Nu, Zviedri pat necentās atņemt bumbu. Zviedri neatņēma bumbu līdz 30 metriem. Viņi pat necentās. Nu, jo viņi saprata, ja viņi sāks tur kaut ko skriet. Tad viņš izraustīs aizsardzības. Jā, brīvās zonas parādīsies. Un skaidrs, kā Edgar, mēs ar tevi runājām, tu kā parasts skatītājs, tev neinteresanti. Es pieņemu, varbūt, bet es saprotu, cik grūti ir to bumbu kontrolēt. Jo tu spēlējis pulsarku pozīcijā. Nē, tu zini, kā tas nu, ir, ka tev vispār, ņem bumbu kā nost, viņi apējās ar to bumbu, kā viņi neļauj vispār pat iespēju nedot, ieiet tajā cīņā. Tā kā tas ir arī jāsaprot un jāizbauda tas, ka viņi nav joprojām favorīti, kā mēs runājām. Es tāpat arī palieku, viņi kontrolēs bumbu, bet diez vai. Un kas vēl, to Edmunds Novickis pateica, es pilnīgi piekrītu, viņiem ļoti vāja aizsargzība nospēlē, jo katra reize, gandrīz vai kad Zviedri bija pie pretinieku laukuma, tur tas Isaks no Real Sociedad, viņš vienkārši darīja, ko gribēja, tur vēl Spāņiem var teikt, ka paveicās. Jūs ticat vēl Spāņiem, Kugru? Es nezinu, ka, es gribu pateikt to, ka tas, kas ir noticis gar Slovāku uzvaru poļu zaudējumu, šito neizšķirtu, nezinu, kā beigsies Francijas Vācijas spēle, bet šī pēc pirmās kārtas ir grupa, nu, kur ir mistiskākā, tik daudz varianti iespējami uz visām pusēm. Jā, pat norakstītie poļi ar savu... Tāpatās, jā. Vēl poļi visas iespējas daļas. Jā, bet daļa šī neizšķirt 0-0, viņiem ir iespējas. Vēl, tur ir vēl viss, ir tikai sākuma stadijā. Savukārt F grupā viena spēle aizvadīta Ungārija. Pirmie guva vārtus 78.9. minūtē, bet tomēr aizmuguri tiesnes neieskaitīja un pēc tam 84. Guerrero un Cristiano Ronaldo 88.93. aprok Ungārijas izlases pārpildītā Budapešu stadionā, gan arī 70 000 skatītāji prieka vietās šeit spiesti aiziet mājās bēdīgi. Bet nu, lepni par izlasi. Lepni noteikti. Pēc 40 minūtēm sāksies, iespējams, kārtas centrālā spēle Francija-Vācija Allianz stadionā Minhenē. Pa Portugāļā. Kā jums patika viņa? Žiga? Vai izlīga? Paveicās? Paveicās, es teiktu, ka paveicās. Pats spēle... Drīzāk man ir jāapspriež Ungārijas spēle, nevis Portugāles. Ko teikt Ungārijam? Nu, Ungārija sākā bīgi, bet ar katru minūtu ar vien labāk, ērtāk jutās un tie gūtie vārti, kur neieskaitīt. Ja viņi būtu ieskaitīti, es neticu, ka Portugāla būtu atspēlējusies. Kugru? Es piekrītu, jā. Pirms sākumā bija daudz, bet jā, pēc tam Ungārija jau sāka uzbrukt, noteikti 65 000 skatītāji arī viņus veda uz priekšu, bet... Tā kā daudz, kas, protams, mainīsies. Bet jāpasaka, ka mēs smējāmies, bet Jurgis pateica, pirmā otrā puslaika sākumā Cristiano staigā, iestīs 85. Un tā arī bija. Un tas tomēr ir tāds spēks, kurš ne no kurienes var atnest. Kurš gols Cristiano Ronaldo izlasē? Izlasē viņam tagad, viņš divas šodien iesīt, tad viņam bija, tagad ir 106. Līdz dai rekordam 3.
trīs goli, jā, līdz dajīsim 9. Un fantastika. Un 106. Tas izlases. Daudziem spēles tur tik grūti savākt. Daudziem čempionātājiem, no treniņos citi nav tik daudz iespēju. Klausies, un tagad mēs atgriežamies pie tā, ka mēs runājam par Lewandowski, kas šobrīd ir, teiksim, Eiropā jā. Vienā līmenī ar Cristiano. Un skaidrs teiksiet, ka Portugālija var būt meistarīgāka tie spēlētāji blakus viņam, bet nu vienalga, tas izteikts līderis un vienkārši. Un atgādināsim skatītājiem, Cristiano Ronaldo spēlē jau Euro 2004 19 gadu vecumā, kad arī Latvijas izlase piedalījās. Šis ir 5. Eiropas čempionāts Ronaldo, un viņš jau nav paziņojis, ka viņš taisās beigt. No tiem, tā kā pie cik viņš un Eiropas čempionāta rezultīvākais spēlētājs visu laiku. Jā, kur vārdu Eiropas čempionātā? Kas par to es pastāstīšu kukurālijas daļā? Tikmēr apskatīsimies, kā mums gāja prognozēs pirmajā kārtā. Es sākam, eju, sākam eju ar Kūgras likmju apskatu. Kūgram pagaidām divi krustiņi. Pirmkārt, Skotija neuzvarēja un Puki neguva vārds. Puki vietā guva vārds. Labi, es jau pateicu divreiz, kas guva vārds. Ne, pasaka. Nu, pohja pala. Tiešām, kāpēc tu ziņu neli? Nu, bet es nezinu, es likās. Nu, bet tev Francija jo nevarē, uzvarēs. Nevarēja izrunāt. Jā, ja Francija šodien uzvarēs ar 2-1, tad tu 15 vienības atskries tālā šķūnītī. Skatāmies Žigas līkmes, kā ta Žigam ir gājis ne labāk. Tu visi beidzies. Ev. Nepareizi, man bija Itālijas uzvara minus pusotra. Nē, tur bija tā bija man ieskaitīts. Tev ir cita spēle, jo tu izvēlējies citu spēles. Jā, es to maču paņēmu. Sorry, tā iet manā. Tieši tā, Polija uzvarēs ar vismaz divvārdu starpību. Tas nenoteikti. Polija zaudē, Ukraina zaudē, Krievija zaudē bez variantiem. Žigam pa nulēm. Apskatīsimies. Manas līkmes tur viss kārtībā būs. Itālija uzvara gusmas divus vārdus. Stabili 3-0. Portugāla uzvara un Aldo gūst vārdus. Pārliecinoši redzējā. Nodabinēja vienos vārtos. 3-0, Cristiano Ronaldo 2 vārti un Austrija Ziemeļmaķedonija vismaz 3 vārti. 4. Bet tu jau tik droši, jo ja man piemēram šodien iziet tā viena likmes, tad tā pat priekšās. Jā, un apskatāmies Mārča Oša likmes, redzam, ka viņš trāpīs nešķirtu Velsa Šveica 1-1. Savukārt Anglijas uzvara bija, bet ne ar pareizo rezultātu un Spānija neuzvarēja 0-0. Apskatāmies kopvērtējumu. Tātad skatāmies, kā ir. Skatīties, Bulīts ir vadībā, jā. Apskatīsimies tūjās kopvērtējumu, kā tad ir Bulītim. Nerādiet. Bulītim ir 8,25 vienības. Žiga un Kūgra pagaidām sausā. Kūgra, protams, var pacelties ar 2-1. Žiga pirmajā kārtā pagaidām uz Paranka savukārt viesu komandā. Jurģi, tu piedalies, redzam, ka viesu komandā ir 3,75 vienības, tev iespējas papildināt. Pirms ceturtās jau tur mainīsies tas precīzo prognožu kopējais koeficients. Protams, tā kā Jurģis apņēmīs pilns papildināt viesu punktu bagāžu. Pēc mazas reklāmas pauzes turpinam ar ieskatu otrajā kārtā. Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmē. Seko līdzi ar BetSafe. Atgriežamies Golsuja štanga studijā. Nu ko, pirmo kārtu izanalizējām gari un plaši apskatījāmies, kā kuram veicās likmēs. Ķersimies klāt, vērsim pie ragiem pie otrās kārtas. Otrā kārta sāksies rīt Sankt Peterburgā. Mainiets Krievija 4. pēcpusdienā uzņems Somijas izlases. Apskatīsimies šīs spēles koeficients, ko tad piedāvā BetSafe. LV bookmakeri, Krievija ir favorīti un pietiekoši liela 1,67 koeficients uz viņu uzvaru pie mīnus 1. Tātad uzvarot ar divvārdu starpību aptuveni izredzes līdzīgas un lielākoties bookmakeri uzskata, ka nebūs trīs vārdi, drīzāk divi un mazāk. Vai pamatot izlikt koeficienti tik ļoti uz Krieviju, Žiga? Nu, it kā jā, bet nu, pēc pirmās kārtas varētu gaidīt arī lielāku koeficientu uz Krieviem un mazāku uz Somiem, bet es domāju, ka Somi spēlēs izteikti no aizsardzības, trīs punkti viņiem jau ir, un tā spēle kā reiz ir izdevīga Krievijai, viņiem ir tas taps Džuba, un pret Belgiem viņi tā nevarēja spēlēt, jo Belgi kontrolēja bumbu. Šeit es domāju, ka Krieviem vairāk piederēs iniciatīva, un tāpēc tur tā Džubas meistarība varētu nostrādāt, tā kā pa lielam piekrītu, ka ir favorīti, varbūt pārāk izteikti. Jurdi? Es arī piekritīšu Žigam, ka Krievija ir favorīta un Somija, lai arī kā no statistika pirmā spēlē bija graujoša. Tur bija 27 sitieni pret vienu un Somija uzvarēja 1-0, tā futbolā gadās. Nu, tur bet bija arī tas traģiskais moments. Jā, kas... Arī tas, jā, un tā tīri, teiksim, tā apstākļu sakritība vairs tā nebūs. Un es domāju, ka Krievija šeit ir favorīts un Krievija arī to pierādīs. Labi. Puki gūs vārds šajā mačā? Es domāju, ka ja viņš negūs pret Dāņu. Savukārt, Jurģim ir arī piedāvājums prognozīt uz šo maču. Ko tad tu,
Jurģis sakā, šī spēle varētu beigties. Nu, Krieva uzvara 2-0. Turklāt ar precīzi rezultātu. Ātris virzīsies vadībā, pēc tam noķers pretuzbrukumā. Šī ir tā prognozīte, kur es eju jums garām. Tieši ļoti labs koeficients 11. To arī jebkuru var iegūt aiziet garām. Tā kā Jurģis ir nolēmis apdzīt visus Kolsuža štanga vadītājus. Ejam tālāk! Vēl viena spēle no A grupas. Baku atkal turpinās Velsas komandas spēlēt, šoreiz Baku viņi spēlēs pret Turcijas valstsienību. Abām komandām, tīpaši Turcija, ir par ko rehabilitēties pēc pirmās spēles. Redzam, ka favorīti šajā mačā tiek uzskatīti Turcijas valstsienību. Nu un pavisam labi izdodās piepildīt maciņi, varēsiet trāpīt, ka Turcija uzvar ar divu vārdu starpību. Pamatot, turki taču tomēr iztījās pabāli pret Itālijas izlases Jurģi. Jā, man arī īstenībā mazliet pārsteigums ir, ka Velsu tā nav novērtēta, bet tā salīdzinot Velsu pagājušajā čempionātā ar šo čempionātu ir mainījies treneris, ir mainījies spēles zīmējums un es gaidīju to pašu Velsu, ko es redzēju iepriekš, bet pirmā spēlē es to nesagaidīju, gan taktisko zīmējumu, gan visu spēli. Bet turki, nu turki kā pa kalniņiem, turki arī kvalifikācijā tagad apspēlēja Holandiju un pēc tam nešķirt ar Latviju, tāpēc iespējams, ka turki savāksies un tā būs pavisam Turcijas izlase. Kāds tev likās Bēls? Žiga jau viņu vispār vairs nav. Nē, es dzirdēju, ka Bēls ir norakstīts. Es starp citu gribēju pateikt, ka es ņemu savus vārus atpakaļ, jo viņš nebija tik slikts, varbūt viņš neiesita un tur nebija, bet cik kā viņš strādāja un to, ko es teicu, ka viņam vairs nepatīk futbols. Got it? I'm sorry. Varbūt tās viņam nepatīk. Viņš tev varētu pateikt, ka Žiga vairs nepatīk. Varbūt tās viņam vairs nepatīk klubu futbols. Varbūt. Kad izlasē ieslēdzās atkal. Nebija tik slikts Jurģi Bēls. Nebija. Viņš bija tas, kas vajadzīgs komandas līderis un motoris. Pievienosies Kugru. Jā, es to spēli skatījos un ļoti starp citu nopriecājos arī priekš grupas intrigas un vispārējā, ka Velsā tomēr noķēra to vienu punktu, un tad šeit arī pierādīsies tiešām, vai Turcija bija tik slikta pret Itāliju vai... Žigam ir prognozīt arī uz šo maču. Ko tu iesaki skatītājiem no BCFLV klāsta? Pēc pirmās kārtas es neko, es domāju, vismaz ka būs... Četri? Nē, vismaz četri? Vismaz četri vai bet vismaz trīs? Nē. Četri vārti? Nē, vismaz trīs, bet jā, pareizi, vismaz trīs man bija. Nu labi, šeit ir koeficients vismaz četriem vārtiem ieskaitēt, tev ieliksim vismaz trīs vārti. Jā, jo es domāju, ka būs Neškirts 2-2. Abas komandas, nu kā es ceru, gribēs uzvarēt. Bet vēl tāda aizsardzības futbola vairāk spēlē, man tas uztrauc, vai tik daudz vārdu būs. Jā, atvērsies spēlē, piemēram, pirmais gols un tad var aiziet. Es ļoti ceru, ka šī spēlē, jo turki vispār neko neparādīja spēlē pret Itāļiem, kāda viņi ir uzbrukumā, bet viņi ir labi, mēs zinām, viņi pret Holandu spēlē, pret Latviju 3. Tā kā viņiem ir tas līderis Buraks Ilmaz, kas... pieredzējis, bet vēl labā formā. Un turku formā. Aizsardzība ir aizdomīga. Arī, kā mēs zinām, ar maču pret Latviju. Standarti viņiem aizsardzībā vāji, kur tieši Wales ir stipra. Tāpēc es domāju, ka šajā spēlē varētu būt daudz vārdu. Lūkā, domā Kolsuža štanga vadītājs Žiga. Pievienojoties viņam, meklējiet likmēs BCFLV daudz vārtus. Nun, trešā spēle 16. jūnijā Itālija Šveice Romā Stadio Olimpico. Vēl viens A grupas mačs. Itālija bija fantastiska pirmajā mačā pret Turciju. 3-0 uzvar Šveicei. Neišķirts 1-1. Itāļu favorīti arī šajā mačā. Un turklāt pietiekoši labs koeficients arī uzvarēs ar divu vārdu starpību. Itālija turpinās dominēt pret Šveici? Žiga? Viņu var uz tāda viļņa varbūt, zini kā, tas arī būs skaidrs jau no pirmajām minūtēm. Nu skaidrs, ka spiedienu viņi turpinās, viņi spēlē ļoti agresīvi. Jā, bet viņiem, tu zini kā, jau ir 3 punkti, it kā, nu gandrīz var teikt, ka esam laukā no grupas, tā kā redzēs, kā viņi uzvadīsies, ko treneris teiks. Diez vai viņš teiks, ka spēlēm uz niču, es domāju, ka spēlēs tāpat turpinās. Es šeit nepiekritīšu, es domāju, ka Itāļi viennozīmīgi ies uz pēc 3 punktiem. Lai viņi točni būtu ārā. Pēc tam jau viņi var atpūsties trešā spēlē, šitā ir spēlē. Ja viņi spēlē atkal mājās, savu skatītāju priekšā, un es domāju, ka Itāļi ir favorīti un labs koeficients bija. Jā, man nekad Itālijas izlases nav patikusi, tad ir tāda sava īpašā Catenaccio futbola spēles. Tas jau bija sen. Bet tāda Itālija, kāda bija šajā mačā pret Turciju, nu tik agresīva un tendēts vārtiem, man ļoti patīk Kugru. Ko tu teiksi vēl atklāšanas mačā? Es piekrītu, nu es gaidīšu šo spēli, bet es arī piekrītu. Es biju daudz piesardzīgāks. Serijā A mainījās gadus 5 atpakaļ, tagad agrāk. Nu redzēt, kurš vairāk skatās futbolu. Agrāk nevarēju vispār skatīties Itāliju. Bet Žigam tieši ir arī par šo spēli prognozīt, jā? Jā, es neesmu. Kas atgādina to, ko tu tikko pieminēji tā prognozīt? Jā, skatīsimies, ko tad Žiga liek uz maču Itālija-Turcija. Itālija-Turcija, tā kas mums tur bija?
Nevairāk kā divā. Kur divi nulis atrast? Tāpēc es teicu, ka pirmajās minūtēs būs saprotams, ko viņi grib. Bet es tev pievienošos uz likmi, jo man liekas, ka kā Juris teica, man liekas, ka Itālija spēlēs safe, droši. Šveica ir sabalansēta komanda. Viens vārds un tad spēlēt no aizsardzības. Un ar turkiem jau arī bija tā, ka sakrita beigās. Nu tāda. Un šveicieši var nekad nav daudz ļoti atlāt spēlējuši. Šveiciešiem arī vienmēr ir mazi rezultāti, arī tīri uz rezultātu tendenci. Diezgan laba aizsardzība. Nu, tā kā Itālijā 28 nezaudētas spēles pēc kārtas. Skatīsimies, vai būs 29. Pēc mazas reklāmas pauzes turpināsim jau ar 17. jūnija mačiem. Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe. Jūnija spēles iesāksies, kā pirms čempionāta daudz teica, ar garlaicīgāko grupu, pagaidām ar interesantāko C grupu. Bukarestē 4. pēcpusdienā Ukraina mačosies ar Ziemeļmaķedoniju. Abām komandām zaudējām pirmajā kārtā, tāpēc uzvara ir vajadzīga kā ēst, lai turpinātu cīņu par izkļūšanu ārā no grupas. Nu, Ukraina, nu, laikam jau pamatot, diezgan jācīgi favorīti. Man interesē, zin, kas Bukarestē tu teici, cik ir tur skatītāji? Tur bija maz kaut kāds 16 tūkstoši, okay. 18, jā. Jo Ukraina, es domāju, ja būtu Budapeštā, man liekas, tur ļoti daudz būtu. Redzam, kādu koeficientu šo maču. Ukraina uzvarēs ar diviem vārtiem, tad koeficients 2,8. Diezgan daudz vārtu varētu būt šajā mačā. Redzam, koeficients, ka būs 3 vārti, ir 2,06 pretēji citiem mačiem. Žiga, cik balles tu dod Ukraiņiem par pirmo spēli, par saviem favorītiem? 7. Nu, tie momenti, ka viņi ielai to golu, tā jau viņi spēlē lieliski. Tā vienalga ir Holanda, kā protams. Es teicu. Nu, tur jāsaprot un vēl viesos, bet vienalga pie 0-2. Nepadevās. Es domāju, ka daudzums komandu... Mēs ar tevi jau norakstījuši Ukraiņas Twitterī. Es arī norakstījuši viņu pie 0-2, tā kā liels respekt viņiem. Un šeit mēs redzam 1,64, nemaldos, jā. Un Krieviem 1,67. Un te saprot, ka nav, jo Ukraina... Tu drīzāk teiki, ka Ukraiņas 1,64. Ir ok, Krieviem vajadzētu būt augstāk. Es domāju, šeit ir uzvara. Nu, es esmu pārliecināts par Ukraiņas uzvaru. Jurģi, ko tu teiksi? Kā es arī domāju, ka Ukraiņa šo spēli viennozīmīgi paņems. Un, runājot par Ziemeļmaķedoniju, viņi mīl spēlēt futbolu. Un tieši tāpēc tur nebūs mazs rezultāts. Tāpēc arī varētu būt vārti, jo Maķedonija nenosēdīsies zemu. Viņš arī fāni uzkurina. Jā, protams. Un es domāju, ka tā varētu būt diezgan atklāta spēle. Un Ukraiņai, ja Žigi ieliks septiņnieku, pa spēli. Spēles stili, jā, mēs varam ielikt labu atzīmi, bet rezultāts tomēr ir galvenais, un tas ir 0 punktu turnīra tabulā. Tāpēc... Juris, padalies par Pandevu, spēlētājs praksiski jūsu vecumā. Tu trenē viens vārdu raidījumu. Vecāks, komandu. Mūsu vecumā, mēs jau sen kā nespēlējam, nu, visu cieņu džekam, jā. Čels vēl gols citu. Vēl gols citu, un Itālijas čempionātā labi spēlē. Itāļu vīns. Jā? Ko tu teiksi par Ukraiņiem Ziemeņu aitojušiem? Nu, Ukraiņi es piekritīšu uzvarēt šo spēli noteikti. Viņi gribēs, viņiem, es domāju, viņiem ar visu zaudējumu tomēr trikolāts arī vēl labas emocijas pašiem par sevi. Tā kā, par, nu, es domāju, ka tur būs uzvarēt. Atkal es salīdzinu ar Krieviem, viņiem ir tur viens noskaņojums, ka nu vispār nekas nebija. Mm-hmm. Nu, nekā. A kāpēc tu gribi salīdzināt Ukraiņu Krievi? Tāpēc, ka viņi ir no vienas... Kādu politiku tu tevi? Nē, ne politiku. Nu, mēs esam, būtu Latvija, būtu Lietuva, arī varētu salīdzināt. Viena mentalitāte un tā tālāk. Jā, un Ukraiņa, ko es teicu arī pirmajā raidījumā, viņi mainās. Tie jaunie spēlētāji, viņiem galvās mainās. Viņiem tas ir kā tāds tiešām svarīgs turnīrs, kur viņi sevi grib parādīt. Krieviem, Krievie maksā normāli. Sanāks, nesanāks. Jurģi, ir viens īpašs Ukraiņu spēlētājs, kam tu paredzi spožu spēle, vai ne? Sevčenko. Jā. Jā, Romāns Jaremčuks gūs vārtus, jo spēlētājs Beļģijas čempionātā. Bet paskatāties, cik maz koeficients salīdzinoši jau spēlētāji, tātad diezgan liela varbūtība. Ja? Viņš ir labs vārtu guvējs, viņš šajā sezonā nemaldos 27 vārtus guvu. Nu kādu viņš ielikt golu, otru golu? Kādu viņš iesita, jā. Kurā viņš iesita čempionātā? Beļģijas.
27 goli, jā? 26, 27, daudz vārdu, man bija pašam pārsteigums un arī fantastiski vārdi. Ar citu, daudz runājām par šīka vārtiem, par citiem, bet Jermoļenko vārti ar Krēlenīti, apvedošie. Viņš tādus es rakstīju, viņš tādus savā karjerā ir pāri 10-20 sitiekšā. Nu tā kā tužīgi savai. No metriem 20 arī tev patīk. Jā, nākamais. Beidzam slavē. 17. jūnijas turpināsies ar maču Kopenhāgenā, kur, nu, paskatīs, gribēsies redzēt, kā tad Dānijas izlases būs tikus pāri, nu, Eriksena zaudējumam kā futbolistam savā komandā. Visi kārtībā viņam ar veselību dzīvos, bet nu visticamāk savai komandai palīdzēt nespēs. Bet nu pretinieks ļoti nopietnis. Viens no čempionāta favorītiem Beļģija 7. Vakarā Kopenhāgenā, kā jau teicu, tad koeficients 2,1 uz Beļģiju. Diezgan augsts. Ja uzvarēs ar divu vārdu starpību, nu tur laikam sajaukts vietām ir, jā, nevar būt, ka ar mīnus viens uzvarot ir mazāks koeficients nekā vienkārši uzvarot labi koeficientiem nepiešam uzmanību, bet tiešām Beļģija nav ļoti laba izvēle, ja viņiem ir 2,1 koeficients. Vai tomēr Dānija mājās ir cietsriekstis? Es domāju, ka ļoti labi žēl, ka es nepaskatījos koeficentus, kad vajadzēja vēl izdomāt. Vēl nav sākusies. Tev BCFA konts ir? Jā. Tas viss kārtība. Pieraksts šomās. Es domāju, ka te, zini kā, nostrādāja tas, ka Dānija un ka viskas tas notika. Un, es nezinu, man liekas, ka spēle būs interesanta, bet Dāņiem es vairāk īsti tā, nu, ka viņi no grupas tiks laukā, es neticu, un tas notikums, es domāju, ka tiešām psiholoģiski iedragāja tur komandu. Un, kas zināms par De Bruynes veselību, Jurģi spēlēs nākamajā mačā? Es domāju, ka vēl nē. Update nebija, bet... Nav update, jā, nav tādas ziņas. Kā vispār Beļģi pārējā komanda iztījās? Nu, iespaidīgi. Beļģi iespaidīgi, jā, bet šī ir viņiem, teiksim, tā zelta paudze, kur viņi gatavoja, un šis ir viens no pēdējiem, teiksim, tā čempionātiem, kur viņi tiešām var uzspīdēt. Un, nu, pirmā spēle jau pierādīja, ka viņi uzspīdēt. Nu, un par Lukaku, teorētiski, jā. Par Lukaku runā, kad esot speciāli dieti. Nu, pirmais mačs jau parādīja, ka zvērīgā formā, jā. Un kas vēl labi ir, nu, uzbrucējiem. Atradās īstajā vietā, īstajā brīdī uz pirmajiem vārtiem. Tas tā nozīmē, ka labā formā, jā. Negribas runāt par to Eriksena gadījumu, bet arī jāsaprot, ka viņš ir Eriksena komandas biedrs Inter komandā. Aha, tas var ietekmēt, varbūt ka viņš negribēs mainīt, nē, nē, nu, tas var ne. Par iepriekšējo spēli vairāk, ka viņš, nu, tur viņš jau mācis veltīja vārš. Jā. Ka viņš tur esot raudājis visu dienu un iziet un nospēlē tā, kā viņš nospēlē, iesis divus golus, nu, fantastiski. Nevar būt tā, ka tagad Lukaku būs tā kā tentatīvi, un es tagad atbraucu pie Eriksona tautiešiem. Nē, tā aizmirsīs jau uz to visu. Nē, protams. Man tas notikums sagrāva visas manas prognozes. Es biju vispār līdz, ka Dānija būs šī čempionāta. Es arī liku, ka viņi varētu būt pārsteigumi. Jā, tev patika līdzīgi, kā 92. Gada izlases? Jā, apmēram, jo bet... tiešām fantastiski. Viņam kādi viņam spēlētāji, viņam tur visu top līgās ir pirmos trīniekos. Tad komanda laba. Un bet varbūt to nenorakstam, bet varbūt, ka viņi tieši mobilizējās un gribēs saviem tautiet. Es arī būšu priecīgs. Jo visi neitrāli skatītāji būs priecīgi. Tāpēc es arī lieku, kā būs. Žigam ir mīte uz šo maču. Tātad abas komandas būs vārds. Skatāmies, cik tad... Neticu, ka Beļģi var neiesist. Tas ir viens un otrs. Dāņi arī pirmā spēlē apšaudīja visu, kur var apkārt visas tribīnes, zvirbuļus un pārējo. Tā kā, 27 vārdi, ja? 27 citienā. Neticu, ka 180 minūtēs viņi neiesitīs golu. Tā kā. Un pareizi Kugra arī teica, ka jā, Eriksens ir līderis, bet nu, nav tā, ka tur nav izpildītāji. Tā kā, es domāju, ka šis ir labs variants. Tā kā dodieties BCLFV un meklējiet virs, ne, bet abas komandas gūs vārtu šajā mačā. Nu un 17. jūnijas noslēgsies ar maču Amsterdamā. 10. Vakarā Nīderlandes savā laukumā uzņems Austriju. Abas komandas parādīja ļoti rezultatīvu sniegumu pirmajā mačā. Un to varam redzēt vārtu skaits virs 2,5, tikai 1,74. Tā kā bukmeikeri prognozē, ka atkal būs vārtu birums, bet nu Nīderlande pārliecinoši favorīti 1,59. Vai nav kļūdījušies nedaudz bukmeikeri, vai netiek nenovērtēt Austriju par daudz? Žīgi. Nezinu, domāju, ka pēc pirmajām spēlēm Holanda parādīja. Nu, es biju nevis pārsteigts, bet es gaidīju sliktāku sniegumu no Holandas. Un varbūt, ka tiešām viņi arī turpmāk var arī tālāk aiziet, ne tikai no grupas. Principā favorīti Austrija 3 punkti ir, grūti viņam būs. Es domāju, ka spēlēs uz niču. Un,
Jurģi? Man kaut kā gribas ticēt austriešiem, jo man nāk tās vecās austrijas komandas, ka viņi vēl tur Eiropas čempionātos un pasaules čempionātos. Polsters, jā. Jā, Polsters. Fantastisks uzbrucējs. Jā, jā, un kaut kā man gribas, lai tā Austrija atgriež tajā futbola elitē. Nav tālu, viņi nav Vācijas, ja vācieši var, tad kāpēc austrieši un šī paudze ir tāda, kas var iekost. Un zinot vēl to Nīderlandes, šitos kalniņus augšā lejā, tad... Galvā viens spēles ietrosas parādījās. 2-0, šķiet, ka kontrolē pilnībā spēlu, pēkšņi jau atkal 2-2. Vecā labā Nīderlandē, kas zaudē bumbu, zaudē punkts. Kugram ir arī likmīti uz šo maču. Jā, es skatījos šo spēli, ļoti tiešām labs futbols, bet viens spēlētājs, kurš, man liekas, bija tajā spēlē, pelnījis gūt vārds Nīderlandē, tiešām labi izskatījās, ļoti motivēts Memphis Depay, neguva vārds. Liela darba apjomveids. Jā, jā, tiešām ļoti tāds arī labāk. Arī koeficients pierāda. Nav jā, jā, nav nekas. Tāpēc es domāju, ka nākamajā spēlē pret Austriju viens vārds viņš gūs. Tā kā skatāmies, redzam. Un koeficients maziņš pietiekošs. Tā kā, jā, bookmaker uzskata, ka Depays gūs vārds. Nu, Kugra, tev kā ierasts ir katru raidījumu, tu iemēsojies Kugratoli režīmā. Jā, tieši šoreiz es parunāšu tiem arī par vārtiem un vārdu guvumiem, jo šodien tad viens rekords tika gasts. Ronaldo kļuva par visu laiku, visu rezultīvāko Eiropas čempionāta spēlētāju. Cik? Viņam tagad divas šodien viņš iesit, viņam ir 11 vārti. Finālu turnīru. Jā, ar Platini, kuram ir 9. Bet atšķirība, Platini ir 9 vārti 5 spēlēs, Ronaldo ir 21 no spēlētas spēle. Sākumā atpastīsimies daži, vai būtu tās vēl kāds rekords, pastāstīšu tāds rekords, kas man likās interesanti. Kas... Pasaules kausos ir klozem 16 vai 15. Jā. 15. Lielākā starpība, kas ir izrādās bijusi Eiropas čempionāta spēlēs, varbūt ar šogad, nezinu, Ziemeļmaķedonijas spēlē var tik pārspēlēts, neviena spēle nav beigusies vairāk kā 5 vārtu pārsvaru. Un tas ir noticis 4 reizes vispār vēsturē. 5 vārti nav bijuši, tā kā 7-1 tur Brazīlija zaudēja. Vācijai tāds nav bijis. Līdzīgāks komandas laikam Eiropas čempionātos. Kas ir interesanti, 6 reizes visu Eiropas čempionāta vēsturē ir izdevies 2 vārtu pārsvaru minus 2 vārti pārvērst uzvarā. Bet pēdējo reizi tas ir izdevies ļoti, ļoti sen, 2008. Gadā, tā kā nav. Bet visvairāk golu vienā spēlē, tāpēc, ka bija ļoti rezultīva Nīderlandes spēle pret Ukrainu, ir 9 vārti vienā spēlē, Francija 4-5 zaudēja Dienaslāvijas 60. Gadā. Tam nav, tā kā varbūt šogad kādas komandas, un, bet no komandas sasniegumiem par Vāciju, arī pie šī paša trenera, Vācija ir rekordista komanda, kurai vienā turnīrā visvairāk spēlētāji ir gūši vārds. Vācijā 2012. Gadā 8 dažādi spēlētāji – Gomes, Podolskis, Lams, Kedira, Ozils, Kloze, Royce – visi izgūva vārds, 8 spēlētāji dažādi vienu turnīru ietvaros iesit vārds. Un tagad par šiem rekordiem, kas ir interesanti, ja rekords par iesistēm fināla turnīrā pieder Ronaldo, bet tad visā ieskaitot kvalifikāciju fināla turnīrs Lewandowski 2016. Gadā iesita 13 vārdus kopā ar gan kvalifikācijā gan visvairāk arī tur Ronaldo 31 vārds, bet nu viņš ir piedalījies ļoti daudz kvalifikācijas turnīrās. Visvairāk hat-trick vienā gan kopā, vispār tikai 2 hat-tricks ir viens spēlētājs dabūjis Eiropas čempionātos, tas ir Platini vienā turnīrā 84. Gadā, un kas ir interesants pret Dienaslāviju, viņš hat-tricku dabūja 18 minūtēs. 18 minūtēs viņam jau bija spēle, 3 vārti, jā. Rekord runājām par Pandevu. Pandevs nav rekordis, jo visvecākais ir austrietis Iviča Vastičs 2008. Gadā, 38 gadi, 257 dienas gūst vārds. Un jaunāk... Jūti var 38, varētu iesist vārdu. Latvija nevar tikt. Jā, bet pats jaunākais, tā kā šogad, ap citu, arī tika uztaisīts par jaunību rekords Angļiem, debitēja visu laiku jaunākais futbolists uz maiņu uznāca. Tad jaunākais vārdu guvējs ir 18 gadi, 140 diena, 2004. Gadā šveicietis Johans Vunlantens, lai tā kā to... Vunlantēn. Vunlantēn, jā. Vunlantēn. Pret Franciju iesita vārds 2004. Gadā tajā pašā čempionātā. 18 gados vēl nav videni pabeidzis un iesita vārds. Tagad gan populārs žeks bija izlaidu un balē, ne? Ir kāds, kas var pārspēt? Šobrīd tagad. Šogad šis Angļu spēlētājs, bet es aizmirsu viņu mūsu vārds. Bet viņš ir aizsargs. Tu ar Anatoliju dzīvo tagad. Vācijas izlasē Musiāla 18. Bet kas, ko es gribēju par Vunlantēnu pateikt, viņam pēc tam gan 18 gados baigi spēcīgi sāk, beigās 4 vārti izlasē. Viņš spēlē Cīrihas sastāvā pret Ventspili un viņš agri beidza 20, vispār karjeru 7 gados, viņam tur traumas. Zinkā, vidusskolā ātri sāk populārs palikt.
grūti karēt. Tā kā jā, ārstam citu, bet kas vēl ir interesanti, pēdējais rekords, kas nevainīgojas iemēs, cik stūvi, Davids Hillis 2018. Gadā kvalifikācijā Ziemeļīriem iesiet 13 vārds, bet viņi netiek šeit. Kurš gads? Kurš gads? 2008. Man liekas, ka kopā ar Latviju bija viena. Varētu būt, bet... Cik latviešiem iesiet no tiem? Nu, varētu būt. Nu, latviešiem rekordists Eiropas čempionātos ir Māris Verbakovskis ar vieniem vārtiem. Tā kā tā, nu paldies Kugratolijam! Lielisku faktu balāde! Atdot Anatolijam klāde! Atdot Anatolijam klāde! Pēc mazas reklāmas pauzes turpinām ar 17. un 18. jūnija mačiem! Jā, man vēl šitā vajadzēs šodien. Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe. Atgriežamies Goals uz štangas studijā un turpinām ar 18. un 19. jūnija mačiem nedaudz sev palabojot. Tātad 18. jūnijas atsāksies 16. pēcpusdienā Sankt-Pēterburgā, Zviedrija, Slovākija. Tā neparedzamākā grupa, varam teikt. Jā, nu tā ir izveidojusies. Jā, Zviedri ir favorīti šajā mačā, ja uzvarēs ar divvārdu starpību, tad koeficients 3,3, nu un ja būs 3 vārdi un vairāk, tad koeficients 2,41. Jurģi, Zviedri ir favorīti pret Slovākiem, tavuprāt? It kā vajadzētu būt, jo Zviedri presa mazliet apēda savus spēlētājus un komandu pēc Spānijas 0-0, ka pārāk bīgi esot spēlējuši un respektējuši Spāņus, tad es domāju, ka Zviedriem nav kur atkāpties, lai ir viens punkts ir, bet šī ir tā spēle, kur uzvarot viņi principā izcīna ceļzīmu uz jāsāk skatīties arī uz Zviedrijas futbolu. FC Rīga ielozēta vienā pārī, ja, Čempionu līgas kvalifikācijas turnīrā ar Zviedrijas čempioniem Malmo. Džiga, tu zini, ka Slovākijas izlases līderi tagad? Nē. Nu, tas Skriniārs! No Inter, jā. Ļoti. Slovāku pārsteidz? Mani jā. Mani vai drīzāk poļu galīgi nekādi? Gan tas es redzējāt. Likme bija, ka uzvarēs ar diviem vārtiem. Un, nu, tā. Neteiksim, ka negodīgi un nepelnīti Slovāki vinnēja, bet tur arī paveicās ar pirmajiem vārtiem mazliet, kas arī izbrīna Šesnīs tovajā stūrī. Nu tā, nevisai pārliecinoši. Par šito grupu es domāju, ka grūti kaut ko prognozēt, kā jau Kugra teica. Tā viss sapinās, ka tagad jebkuri vārti, un es tā kā reiz domāju, ka būs mazāk. Ko tu sagaidi? Es sagaidu to, ka nu jā, Zviedrija tiešām mēģinās izdarīt visu, lai būtu pēc divām kārtām četriem punktiem. Es domāju, nu, viņus apēd, neapēd, man liekas, ka Zviedrija nospēlē ļoti pareizi, tā kā pret Spāniju dabo no to vienu punktu, un es domāju, ka tagad viņi parādīs pret Slovākiem, ka viņi favorīti. Nu, līdz ar to es saku, abas komandas gūs vārtus šajā mačā. Galgalā, kā jau Jurģis teica, Zviedrus presē prese, un tāpēc Zviedrijai būs jāiet priekš un vairs nevarēs tā sēdēt aizsardzībā, tā kā viņi noteikti gūs vārtus. Nu, un Slovākiem arī ir izpildītāji, un kādā prezvrukumā aizskries. Tā kā 2-1, 3-1 Zviedri varētu vinēt, pat galvenais abas komandas gūs vārtus. 18. jūnijas turpināsies Glasgovā, 7. vakarā Horvātija, Čehija. Nu, arī divas komandas, kas nesaprotams sniegumu atstāja pirmajā kārtā. Pirmkārt, Čehu uzvar tādu nedaudz negaidīt pret Skotiju, savukārt Horvātija arī kā zaudē Angliem. Bet ne, nebija negaidīt, abām viņi... komandām bija vienāda koeficienta, piemēram, Čehija, Skotija bija pilnīgi līdzīgs. Bet tomēr lielākā daļa Glasgow nu, gaidīja jā, uzvar no Skotiem. Otra lieta, ka Horvāti it kā zaudē Angliem, bet nevar saprast, vai tā gudri spēlē vai vāji spēlē. Jurģi, varbūt padalies, tu dod savu viedokli skatītājiem. Jā, nu, pat šo spēli ir baigi grūti spies, jo tiešām man nepatīk tas, kā mēs te runājam, ka tie bija vāji, vai ne, nu, nevar būt mēnesi gatavoties čempionātam, un tiešām, nu, tā būtu vāji. Sāks to, ka viņi visi tur iekļūši. Jā, viņi tur visi iekļūši, tāpēc man šķiet, ka viss ir tā, kā tam jābūt, tāpēc Horvāti šeit ir pēc būtības, tā ir arī favorīti, bet Čehi pierādīja, ka tā nav komanda, ka ar viņiem ir jārēķinās, un kad nebūs tik viegli pastāja Horvātiem. Un spēle būs, domāju, ļoti es nezinu, vai viņi būs ļoti skatām, bet spēle arī, nu, ņemot vairāk, ka dabas komandas zaudējuši. Ar ļoti, un zinot, piemēram, tur Čehiem pēdējā spēle pret Angliju un Horvātiem Artur Skotija, kas mājās spēlē jā. Ļoti, ļoti svarīga spēle. Nu, būs atbildīga. Cīņa par otru. Kādai no komandām pēdējā spēle tāda, kas kaut ko nozīmē, varētu sanākt. Nu, kā var gadīt. Kādam var beigties čempionāts. Horvātijas, ko mēs varam teikt par Čehiem? Čehiem jau nevar beigties. Čehiem pēdējā spēle ar Angliju, kas arī Horvātiem jā. Čehiem. Kas par Džeku ir šiks? Tas ir viens spēles čiks vai Džeks Čiesam spēlē ar šiku kopu? Viens daudz par viņu nevarēja atrast. Pārsteigums? Priekš manis vispār viņš tas jāgāvās. Viņš gūda divus vārdus? Vispār tās Džeks.
Nezinu, Čehiem ir daudz uzbrucēju bijuši, kur tieši māk gūt vārds, ar to viņiem nekad nav bijis problēma. Arī šis par, to, par šo džektu man nebijām dzirdējuši, ka par Bārtošu vajag par no, kolēju. Jā, jā, tādā. Zin kā, Čehiem ir tā, ka viņiem ir tā paudze, kas parāda sevi, tad viņi spēlē lielos klubos. Tad jauna atkal sevi pierāda lielā turnīrā, tagad šiks jau būs kaut kur pirmā līgā. Un tad visi mēs zināsim. Tā kā es domāju, tas arī Čehu... Daudz jaunu spēlētāju, ļoti laba viņiem iespēja parādīt sevi. Bet Bulīts tomēr nepiekrīt tev un saka, ka drīzāk uzvarēs Horvātijas izlase. Galgalā meisterīgāka, pieredzējušāka un viņiem tiešām ļoti vajag šiem mačam paskatoties kāds koeficients. Speciālais Bulīšu koeficients. Jūs zināt, kā Bulītim liknēm gājas. Jā? Tā kā dodaties skatītājs BCLFLV un meklējiet īpašo golsu štanga Bulīša likmi. Noslēdzošā spēle 18. jūnijā. 10. vakarā Wembley stadionā neļaus Kūgram normāli elpot tajā vakarā. Anglija Skotī, Kūgra. Nu, Anglija ir jāuzvar mājās. Anglija arī, es domāju, pēc 3 punkti ir gribēs nodrošināt sev astotdaļu finālu jau pēc divām spēlēm. Un, tā kā, nu, es domāju, ka arī redzot, kāda Skotī kā tur uzbruka par Čehiju, bet es domāju, ka Skotijā nav liels iespējas šies. Jurģi, tagad Skoti noteikti cītīsies, kā jau mēs teicām, Skotijā šis ir fināls, tas viņiem ir pret Angļiem. Tā kā, Jurģi, ko var sagaidīt no šīs spēles? Anglija Skotī tāpat kā Rīga FC pret RFS? Apmēram, jā, tur būs kārtīgi kauji būs, bet piekrīt, ka Anglijam ir tā spēle jāpaņem, jo tomēr Anglija ir klasa augstāk pamam Skotiem un tas nav un mājās, tomēr. Tomēr mājās to. Žiga? Golsuju štanga ir korupcija raidījumā, jo man neļāvu šo spēli likt likmi. Nu saki savu sarkanā. Domu. Kartīti. Skotijai? Būs. Jā. Varētu būt. Bet līkme, kur atļāv likt, ir man. Jā, līkme, kur atļāv likt, ir Kūgram. Tā var Kūgram neļaut likt uz Anglijas mājas. Es domāju, ka jā, Skotija kapāsies, cīnīsies, bet Anglija uzvarēs un Anglija šoreiz arī uzvarēs nedaudz pārliecinošāk nekā uzvarēja. Nu, pirmo, divi vārti būs. Tā kā es domāju, Kūgram trāpīs, tā Kūgri iet garām arī. Kāreiz domāju, ka šeit varētu daudz vārtu būt. 4-1 un tās. Un zeltenās un sarkanās arī varētu būt, jo Skoti ies kaulā un kājās. Pickfords neielēdus. Angli arī ne... Anglijas futbols būs Britu futbols, jā. Nu, ko ēmis pēdējā. Tā kā tiešām tādas likmes un tādas spēles 18. jūnijā. 19. jūnijas noslēdzošā diena otrajā kārtā sāksies 4. pēcpusdienā Budapeštā mainiets Ungāriju pret esošo pasaules čempionu Francijas valstsvienību. Redzat, kādi favorīti ir francūži, un ja uzvarēs pat ar diviem vārtiem, tad koeficients ir tikai 2.05, tā kā varbūt pat jau būs ar trījiem vārtiem, lai noķertu labu koeficientu. Ko mēs redzam, ko mēs varam sagaidīt? Nu, Francija gan esam redzējuši. Es domāju, ka beigās būs kā šodien ar Portugāli varētu tā būt, ka cīnīsies Ungāri, bet tā meistarība ļaus Francijai uzvarēt spēli. Es nesaku, ka varbūt tur tik pārliecinoši kā Portugāļi, bet vienu, divus vārtus iestīs. Vai nebūs tā, ka Ungāri būs nospiesti pēc šī zaudējuma psiholoģiski, Juri? Es domāju, ka nē, jo viņam tas ir Eiropas čempionāts. Viņš spēlē otro spēli mājās. Tur, jāiet un jābaud. Ir taču jābaud. Tur ir tā lieta. Bet teiks Kūgrs, ko tu sagaidi no šī mača, tev ir likmīte? Es teikšu ar savu likmīti, es tomēr teikšu, tāpēc, ka vienalga kā beigsies šīs dienas spēle Francija-Vācija, tur tāpatās viss kaut kas vēl grupā var notikt, tu gribi būt, ja nu kas starp labākajām četrām trešajām vietām, tāpēc Francija iescitīsies, vismaz trīs vārdus gūs Francija šajā spēlē. Tā kā redzat, kāds labs koeficients, es laikam pievienošos tev Kūgrs, es domāju, ka Franči skries uz priekšu un mēģinās tāpat kā Portugāļi. Ja Portugāļi trīs iesit, tad Francija arī jāiesit savu golu, lai kā teicu, būtu viena no labākajām trešajām vietām turnīrā. 19. jūnijas turpināsies 7. pievakarē Minhenē Allianz stadionā Portugāle Vācija. Supermačs, superduels, divu monstru izlases, favorīti vācieši savā laukumā. Nu, uzvarēs ar divu vārtsardzību, tad koeficients 4,4. Gribās Vāciju redzēt un var... Es arī vēl nespriedīšu, tāpēc... No, es pieļauju, ka pēc šodienas spēles arī uz Vāciju koeficients varētu vai nu kristies, vai nu... Augs. Nu, te kaut kas pamainīs. Jā, jo, nu, grūti spriest pa Vāciju. Tāpēc, lai mēs tāpēc likām viesim izvēli. Jā, es saprotu, tu tici Vācijai, jo tu redzēji, ko viņi izdarīja Latvijas izlases. Es ticu Vācijai, jā, un es ticu tam, ka neveiksmi joslas beigsies, ir sevišķi tādā komandā kā Vācija šajā. Kas tev viņiem pa neveiksmi joslām? Nu, Levam 6 pusnā, pēc kāds nelielās? Netikā rāna, kāds krolis
Paulis atbrauc pēc Vācijas. Ļoti labs. Vēl labāks. Motivēts? Jā, fantastisks atbrauc. Jā. Tādu viņu redzējis, nebija kāds pagriezies. Tiešām arī acis dega, jā, pēc tādas komandas. Nu, ko tu prognozē? Vācijas uzvar. Nu, redzat, kāds koeficentiņš, jā, redzējāt. Jā, speciālā viesa, Jurģa kalna. Bet šī nemainīsies. Šī nemainīsies. Neatkarīgi no Vācijas. Šī nemainīsies. Tā kā Jurģis kalns liekat uz viņam sekojiet un varat izcelt koeficentiņu 3. Un otrā kārta noslēgsies Seviļā 10. Vakarā 19. jūnijā. Spānija savā laukumā uzņem Poliju. Nu, Spānijai nav kur atkāpties. Jāuzvar pirmajā mačā tikai nešķirs. Redzat, cik ļoti izteikti favorīti viņi ir. Polija arī nav kur atkāpties pirmajā mačā. Zaudējums. Spānijas uzvar ar divvārdu starpību 2,12. Vai nav par zem koeficients uz spānišķīgu? Pa zem. Es teiktu, ka pa zem. Nu, kad bija šī. Vai arī pa augstu uz Poliju. Nu, tā. Nu, jā, liela pārāk liela starpība. Jo mēs redzējām, ja jau Zviedriem bija iespējas būt vārtus un neviena tur tāda, kad tika pie soda laukuma, kā es teicu, tad bija. Un atkal es ceru, tur mums Latvijā jau Lewandowski par bomzi nosauca pēc vakardienas spēles. Tā kā es neko neparādīju. Jā, es nepiekrītu tam. Es domāju, ka viņš arī vēl sevi parādīs. Tā kā pārāk liels, man liekas. Jā, tas, Bet, Jurģi, Spānijas šis titi tak futbols nesīs rezultātu? Beidzot būs vārds? Es domāju, ka šajā spēlē viņš nesīs, jo tas ir mazliet tāds Polijas kaut kāds interesantais stāsts, ka viņi vienmēr punktus paņem tik trešā spēlē, jebkurā Eiropa, kad nekad, nevienam nekas vairs nav vajadzīgs, un šis varētu būt tas pats. Ko pārvērtēt, varam teikt? Man visi tās ekspektācijas no viņiem ir kaut kādas milzīgas, bet ja mēs paskatāmies, nu ir Lewandowskis, nu pārējie, pat nav Dānijas izlases spēlētājs. Pieci spēle serijā. Nu, pieci spēle serijā. Bet zini, kāpēc viņi tā kā bieži ir pārvērtēt, jo tā pastāsts, jo viņi arī It kā nav tur tās superkomandas, viņi nekad nenos regulētajos kvalifikācijās. Kvalifikācijās ir vienmēr labi spēlēt vienās otrās vietas, jā, bet fināla turnīros, kad poļi kaut kādā četriniekā ir viņiem ir kaut kāds, viņi kaut kā neatver. Plus vienmēr valstī no viņiem nenormāli gaida Polijā futbola sportveids numur viens. Bulīts uzskata, ka šajā mačā nebūs daudz vārtu. Pirmkārt, Spānija parādīja to, ka viņi daudz saspēlējās un maz sit pa vārtiem. Nu, un Polija arī kā gāja Lewandowskis varbūt savu vienu iebakstīs, Spāņi arī varbūt 1-1-1, 2-0, bet vairāk kā divu vārdu nebūs. Žiktu man nepiekrīt? Nē, Spāņus, kā saka... Nopresēs, kas? Nē, Spāņiem, nu, atvērsies tā. Nu, atvērsies un divus iestīs, un būtu 2-0. Trākā kūgra. Trākais kūgra, nepiekrīt. Spānijas sliktā aizsardzība netiks galā ar vienu čalu, un trākā līkuma šoreiz tāda. Polija uzvar Spāniju un Lewandowskis gūst vismaz bet divas vārtus. Bet galvenais, ka tas nav neiespējami, bet šī kugra neiet ieskaitē. Šī manē, nu tā arī līdz 1 eiro, ja jūs gribat 1 eiro pārvest 50 eiro pārskaitu. Bet labs, ne, nav neiespējami, ne? Viss tā vispār viss ir iespējams. Kā mierīgi Polija ir uzvarēt, nu ja kurš, ja Polija uzvarēs, tad kurš tad viņam iesitīs, ja ne Lewandowskis? Boņeks. Tā kā tādas ir otrās kārtas spēles, kuras beigsies 19. jūnijā, pavisam drīz pēc 4,5 minūtēm. Francija, Vācija, bet par to pēc maz mirklīšu mums, kamēr laiks vēl ir, Jurģi šodien notika izloze Latvijas klubiem. Tātad minēja jau, ka FC Rīga ielozētu Malmes komandu, kas citiem komandām tu padalīsies Žiga, bet pastāst par jūsu pretnieku, par Sudu un jaunajā Eirokausā konferences līgā. Nu, mums ir lietuviešu komanda Sudu, jā, nu te pat kaimiņi nebūs... Budžets nebūs jātērē. Jā, nebūs jātērējās mierīgi ar autobusu, aizbrauksim, nospēlēsim, uzvarēsim, atbrauksim, uzvarēsim, iesim tālāk, sāksim pamazām. Kaimiņi? Jā. Tad jau tālākās kā tu. Es gribēju teikt, ka Kurā vietā Sudu atvainojot bija Lietuvas čempionātā? Otrie viņi palika. Viņi pirmo reizi zaudēja čempionu titulu, cik viņi tur bija 2-3 gadus pēc kārtas. Jurgi, tu zini, ka Tamas ir zaudējis Sudu? Es zinu, jā, bet tāpēc tagad viņam ir palīgs, kurš nav zaudējis Sudu. Sudu ir ļoti forša vieta, no kuras pamācīties, piesim tādai izmēram pilsētas kā Valmiera. Kā tur izskatās foršs futbols, nu foršs stadions, foršs fani, viss uztaisīts. Nu tā ir tiešām fantastiski. Valmiera arī daliņš būs. Būs, nu jā, es saku, kā tas tāds līgas. Kā tur ar skatītājiem Lietuvā vairāk viņiem laiž līdz tūkstotim, jā. Jā, bet vēl līdz jūlijam. Žiga panalizē pārējos pretinieks, Liepājai, Rīgai, abām Rīgas komandām. Rīgai nepaveicās. Malma spēcīga. Spēcīgākais, kas varēja būt. Spēcīgākā no visiem. RFS ir Salas, Keflavik, bet liekas, ka kas tur ir, bet pagājušo sezonu viņi līdz play-offiem Tu arī esi ar RFS runājis, jā? Nē. Un RFS-am diezgan flīgti iet Eirokausos parasti pirmajās. Nu, parasti tur, cik viņi ir bijuši trīs reizes. Un pats arī esmu pieredzējis Fēru Salas diezgan grūti pie viņiem tur spēlēt.
Un kas mums paliek? Liepāja, arī, man liekas, daudz... Ziemeļmaķedonija, daudz saka, ka paveicās, es arī pret makedoniešiem arī. Nē, nu, tā ir četrinieka labākā izloze, ne? Principā, jā. Nu... Ar pagājušo gadu nevar salīdzināt, tur bija drausmas. Nu, šogad tur nebija tik traki, bija Ungāru Puškas, bija tāda komanda spēcīgākā, tā bija labāk. Jā, jums jācenšās noteikti izmantot tas. Ir jācenšās, jo, ja mēs uzvaram... Ir jau zināt, otrajā kārtā ir? Nē, mēs būsim izsēto pulkā pēc tam, tā kā tur, ja uzvaram sudu, iespējams vēl pret vājāk. Un uzstādījums tu komandas vadības jāiet ņāviņa. Jāpaņem no konferences. Es domāju, šogad varam pat sagaidīt, ka trīs komandas. Labi, tas pēc mēneša. Labi, tā kā lai izdodās jums Eirokausos. Pēc divām minūtēm noslēdzošā spēle pirmajā kārtā. Francija, Vācija, mēs savus favorītus esam iedevuši. Kuram Francija, man Vācija, Jurģi, kas tev? Spēlē? Spēlē un čempionātā kopumā. Man ir Vācija favorīts un nevis dēļ Latvijas vispār, dēļ tā, ka viņiem ir ļoti tāda sabalansēta komanda, ir pieredze, ir jaunība, ir tas vidējais slānis. Es domāju, ka Vācija šogad visi viņi kaut kur ir bišķi atstājuši malā, bet man liekas, ka Vācija šajā čempionātā. Es arī par Vāciju. Nu, bet tu ko, iedomāsimies, ka pavisam drīz sāksies translācija Vācija, Portugāla. Ja, mēs esam pieslēgušies šobrīd ProZieben kanālā. Un izrādās arī vāciešiem ir savas anatolijas krējumā. Deutsche Sportsverzen, lūdzu! Tā mēs šodien beidzam vēdījumu. Guten Abend, meine Damen und Herren. Sehr schobe Abend hier in Allianz Arena für Fußball. Und für eine Spiele haben wir heute Deutschland. Versus Frankreich. Öffnen Sie ein gutes Bier und genießen ein fantastisches Fußball. Prosit! Tā kā labi, es saku, ka Vācija jāuzvar. Es gribu 3-3. Tā kā smēriem maizītes, attaisam limonādes un ūdeņus. Tiekamies 19. datumā. Jā. Jā. Baudiet futbolu, tiekamies 19. jūnijā 9. vakarā. It's coming sport, home. Bam! Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe.